Re, viss ēters ir te! Esmu aicinājusi kriminologu Andreju Vilku. Viņš šajās vēlēšanās ir ievēlēts no Zaļo un Zemnieku savienības sarakstu un pārstāv Latvijas sociāldemokrātisko strādnieku partiju. Un ir kāds interesants fakts. Viņš tikai ar vienu balsu pārsvaru ir apsteidzis savu partijas priekšsēdētāju Jāni Neviču. Tieši tā, tas man bija ļoti liels pārsteigums, ļoti negaidīti, un jāsaka, tā ir ļoti liela vēlētāja uzticamība. Un es ļoti pateicīgs visiem tiem, kas balsoja par Zaļo Zemnieku savienību, kas balsoja par Latvijas sociāldemokrātisko strādnieku partiju. Un es ceru, ka mēs godam pārstāvēsim mūsu vēlētājus, vēlētāju intereses, tā skaitā, kas attiecas uz manu darbības jomu, iekšējā drošība. Jūs nelūdzētu pārskaitīt balsas? Nebija tamēr, doma varbūt ir iezagusies kādu kļūdiņu? Bija tādi viedokļi, ka būtu nepieciešams vēlams pārskaitīt šīs te balsis, bet šajā gadījumā nepieciešams bija iesniegums tiesā un ar tiesas lēmumu, teiksim, šādi balsu pārskaitīšana būtu iespējama. Tad izšķirāties to nedarīt? Kā lūdzu? Kādēļ izšķirāties to tomēr nedarīt? Teiksim, tas bija kolēģiāls lēmums, un šajā gadījumā tas nāca no Latvijas sociāldemokrātiskās strādnieku partijas valdes, kur nolēma, ka tomēr varbūt pārskaitīt nevajadzētu. Redzat savu darbu Saeimā? Jāsaka, ka mans lauciņš būs iekšējā drošība, un tas ir saistīts ar iekšējā drošības akadēmijas izveidi, ar jaunu studiju programmu izstrādi, kas ir saistīts ar valsts policijas kapacitātes nostiprināšanu, robežsardzes attīstību, pilsonības migrācijas lietu departamenta tālāko, teiksim, attīstību, jo viņiem patiešām ir ļoti daudz liels darba apjoms, un tātad iekšējā drošība, mūsuprāt, ir viena no būtiskākajām, un man ļoti patika valsts prezidenta Levita kunga vārdi par to, ka iekšējā drošības kapacitātei jābūt apmēram tikpat lielai kā kapacitātei, kas nodrošina ārējo drošību šajā gadījumā ar Nacionālo bruņoties spēku un tā tālāk un tā tālāk. Es ļoti ceru, ka šajā Saeimā tātad to, ko minēja valsts prezidents, izdosies arī īstenot. Kā vērtējat valsts prezidenta runojumu, tā ir pārāk barga? Ziniet, viņa vēl ir jāpārvērtē, jā? Un viņa ir jāanalizē. Es ceru, ka valsts prezidenta kancelējas mājas lapā atradīsim tātad šo te viņa runu. Un viņa ir ļoti daudz plakšņa, kas saistās varbūt ar valsts pārvaldes iespējamo reformu, kas saistās, teiksim, ar turpmāko ministra kabineta darbību, ar memorandu, ar jaunām jomām, kas mums atverās, ar šajā gadījumā arī valdības deklarāciju jauno. Tas ir viss jāizvērtē. Un jāsaka, ka viela pārdomā būs pietiekoši būtiska. Zaļo un Zemnieku savienības programmā bija prasīta administratīva teritoriālās reformas uzlabošanu. Pārveidošanu, jā. Mēs uzskatām, ka tas ir pilnīgi pamatoti šajā gadījumā, teiksim, ka daudzos gadījumos atsevišķi novadi ir apdalīti, un viņi nav attīstības centri pēc būtības, un šeit varbūt tā reforma, kas ir notikusi, ir jāpārskata. Es pieļauju, ka saistās arī ostas likumu, teiksim, ar ostu pārvaldību, teiksim, dabīgi atvēlot lielāku lomu pašvaldībām, tā skaitā Rīgas, Ventspils un citām. Un tagad šajā brīdī es jums teikšu, Vilkungs, paldies par sarunu.